Mēbeļu ražotājs Ripo un mēbeļu un interjera centru Spice. Raidījumu piedāvā Latelekom, mēbeļu ražotājs Ripo un mēbeļu un interjera centrs Spice. 9-gadīgā Alise raksta pasakas, daudz lasa, rūpējas par brālīti, mīl pucēties un sapņo kļūt gan par veterinārārsti, gan interjera dizaineri. Man ļoti patīk pārbīdīt šeit mēbeles. Dizainere Jasmīna nolēmusi pārvērst Alises istabu pasaku mežā, kurā augs milzīgs koks un čivinās putniņi. Iesākumā gan telpa jāiztukšo no līdzinējām mēbelēm. Strādāt pie darba! Tapetes Alises istabā ir labas, vienīgā problēma tās neatbilst viņas vecumam, tāpēc plēšam vien nost. Bet kamēr meistars tiks galā ar šo darbiņu, mēs ar Jasmīnu ļausimies nodarbei, kas jebkurai sievietei var uzlabot garastāvokli. Dodamies iepirkties uz mēbeļu un interjera centru Spice. Šeit ir 38 lieliskas iespējas atrast Alises istabai piemērotas lietas. Jā, man ļoti gribētos viņu apdzīvot ar daudz tādām mazām mīļām lietiņām, lai kā viņai būtu ieejot iekšā jau uzreiz tāds, ka būtu daudz ko skatīties, daudz ko pētīt. Tā kā esam otrā stāvā, tad iesim pirms skatīsimies mēbeļu veikalu. Ko tieši mēs meklēsim šajā veikalā? Mums ir nepieciešami praktiski interjeru priekšmeti, šajā gadījumā kastītes, kur salādēt daudzas miedziņas, kas ir ļoti raksturīgi meitenēm, un es jau šeit esmu noskatījusi, nācis tā parādīt. Tie, kam bail nokļūdīties ar tapešu izvēli vai mēbeļu kombināciju, idejas var pasmelties no jau gatavām vizualizācijām. Liela daļa ražotāju piedāvā savus eksponātus apskatīt katalogos, kur tie jau iekombinēti kopainā. Savukārt veikalnieki parūpējušies par reāliem paraugiem, izveidojot savās telpās stilizētas istabiņas. Iepatīkas nokopējiet, bet mēs gan te esam ar citu mērķi – atrast lielisku papildinājumu jau izfantazētajam Alises interjeram. Šīs ir tās kastītes, par kurām es runāju. Man patīk izstāst tā kā ādas imitācija. Man arī forši ir aizkroķēt ciet, atvērt vaļā, var kaut vai tā piestiprināt. Attaisim vaļā, dažādos izmēros, smuki izstāst, kad vienu otrai uzkraut. Viņas var arī salikt vienu iekš otras droši vien. Jā, pārnēsāšanai. Bet, es domāju, ka es jau zinu, ko es tur pat viņai ielikšu iekšā. Tā kā būs prionas noteikti. Un cik mēs ņemsim šīs kastītes? Ņemsim 2, lielāko un tādu vidējo, kur liksim vienu virs otras, jo mazā tādu tur diezgan maz ko var satilpināt iekšā. Nu tad ņemam ciet un dodamies tālāk. Nu, un vai mums vajadzēs vēl kādus aksesuārus? Jā, esmu noskatījusi vēl daudz ko, kas atsvērtinās interjeru. Tad es saprotu, ka mēs tagad dodamies uz aksesuāru veikalu, jā? Šajā veikalā gan var atrast sākot no roclietām un svecēm un beidzot ar mēbelēm. Jasmīna, ko mums šeit tieši vajag? Mēs esam noskatījuši gan tās sveces un tās sīkās lietiņas, gan arī krāsas. Mums ir ieinteresējis priekš galda.
pieskaņotā krāsā. Ļoti skaists. Tad parāda, kur tas ir. Ka mums pagaidām ir uzklāts pie ēdama galda, bet viņš mums ļoti labi derēs arī pie parastā galda, jo viņš tāds skaists cauruma. Jau ar skaists spilventiņu virsū. Un tur mūsu meiteni varēs mācīties. Ja reiz Lillā, tad varbūt tu esi arī ieplānojusi vēl šādus aksesuārus? Nu, kaut ko līdzīgu bez mākslīgiem ziediem iztiksim, bet svecīts gan mums būs. Šobrīd diez vai iespējams neuziet savai gaumei un arī interjeram atbilstošas sveces. To krāsa un dizaina izvēle ir tik plaša, ka grūti vien izšķirties, kuru lai ņem. Īpaši pieprasītas ir aromātiskās, kā arī dabīgās, piemēram, baznīcas vai sojas sveces, kas ilgāk deg. Savukārt vasarā labs un romantisks risinājums ir svečturis luktura formā, kuru var izkārt terasē vai pie loga. Nu šeit laikam visi mums nepieciešamā krāsu gāma salikt vienu vietu. Jā, ļoti skaisti. Ko tieši tu esi izvēlējusies? Te es tā kā svecītes esmu nolūkojis, tad dažādos izmēros lielākas, mazākas, zemākas, ko uz galda likt, ko varbūt plauktiņā ielikt. Un tad kā parasti viņām patīk tās mazās tējas svecītes, kuras ir ielikt smuka trauciņos vai dažādi dekori, kuros viņas paslēp. Tas no vēl šīs arī bija, kur var arī ielikt iekšā tās lielās svecītes. Maziņā, tā kā trauciņa priekš viņām. No svecītēm tad visa? Nē, man vēl zaļu vajag, lai būtu pilna krāsa gama. Kuru? Tad mēs ņemsim tādu mazāku, lai viņa smuka tā kā atšķirtos no lielās. Tas skaistāka kompozīcija uz plaukta. Es vēl esmu noskatījos lukturīšus tādus, kuros ielikt iekšā tējas svecītes. Tāda jauka noskaņa tad rada, uzliek uz plaukta, ieliek iekšā mūsu lielā svecīti. Aizdzina. Un viss. Tālāk mums būtu vajadzīgs spilveni dekorēšanai. Par ceļiem varam paņemt vēl tādas rotiņas, ļoti skaisti piestāvēs istabai un meitnītē arī. Ka mums būs skaista lādīta, kur sāda iekšā mūsu jauno rotiņu. Un tas patolabums arī būs ļoti labs. Jā. Šeit būs mūsu spilveni, tas, kas mums nāk uz krēsla, 2 lilo un vēl zaļais. Mēs jau esam atraduši tik daudz aksesuāru, ko es nevaru iedomāties, ko vēl varētu vajadzēt. Mums dators būs, mēs noderētu atribūtiku priekš viņu papildierīces. Un no 7 mēbeļu un interjeru centra Spice aksesuāru veikaliem viens ir tieši datortehnikai un tās aksesuāriem. Dosimies! Šī būs ļoti skaista. Un šādā zaļā tonī mums tagad būs jāpiemeklē arī pārējie aksesuāri? Nu, nē, mums būs tikai vēl plaša atmiņa tādā tonītī. Ar 2 gigabaitiem pietiks? Man pietiek, es domāju, Alisē arī pietiks. Nu, mūzika salikt, bildes salikt, mācību lietas salikt. Tas ir digitālais fotorāmis, un mūsdienās jau cilvēkiem ir garlaicīgi skatīties uz vienu statisku bildīti. Un tagad viņiem viss ceļojums mainās uz riņķi. Fotorāmīti diezgan vienkārši. Iekšējā atmiņa 20 fotogrāfijas var saglabāt fotorāmītim. Attiecīgi var piesprost klāt vai no USB flash atmiņu, vai arī atmiņas kārtu no fotoaparāta. Fotorāmīti ir tiem pašiem līdzekļiem, ko tīri monitori. Speciāls šķidruma, kas ir paredzēts tieši monitoriem. Vai nu ir mitrās salvetes, kuras izmanto, kuras jau ir gatavs, samitrināts 100 gabalu šādā bunžiņā ir. Mazai meitnei gan jau būs vērtāk ar gatavām salvetēm, tāpēc ņemsim tādas. Tikmēr Alises istabā tapetes jau nozadušas elektrības vadi pārvilkti atbilstoši jaunajam telpas plānojumam, un meistars ķēries klāt sienu izlīdzināšanai. Tā kā Alise prata ļoti konkrēti aprakstīt, kādas krāsas istabu viņa vēlas. Nu, zaļganas, tādas priecīgās krāsās, tādas tā kā tev kurpes ir. Tad paklausām viņai un sienas krāsojam sulīgi zaļas. Nedaudz izvirzīto sienas laukumu krāsojam piķa melnu, taču šī nav parasta krāsa. Grāmatās raksta, ka zaļā krāsa ir ieteicama bērnistabām, jo šis priecīgais tonis vienlaikus gan uzlādē, gan arī nomierina. Savukārt šī melnā plakne varētu pārsteigt, bet pirms jūs pagūstat šokēties, es visu paskaidrošu. Dizaineris iecer ir tāda, ka lielāko daļu šīs plaknes nosegs plaukts un televizors, bet aptuveni šajā augstumā Alise varēs rakstīt. Un izvēlējāmies mēs